Re! Viss ēters ir te! Ineses Paklones dzejoļu krājumā bērniem zvēru barošana apkopoti teju 7 gadu vērojumu par dzīvnieku pusdienošanas paradumiem. Grāmatas autori daudz ceļojusi apmeklējot zooloģiskos dārzus un okeanārijus daudz vietu pasaulē. Tur ir citi zvēri, mums tādu nav un nevar būt, piemēram, jūras ūdri, kas man ļoti patīk. Nav jau runa tikai par tiem zvēriem, kas dzīvo zooloģiskajā dārzā. Grāmatā ir arī tie, kas tur nedzīvo. Brīvie zvēri, piemēram, vāvere, kur ir pieteikts nekad nebarot, bet viņa zog ēdienu no citiem zvēriem. Tur ir kaijas, kas salido uz roņu barošanu. Un tur ir pilnīgi izdomāts mājas runcis, kas arī atnāk pēc zivīm. Grāmata ar tēva un dēla sarunas starpniecību ieved lasītāju ļoti atšķirīgu zvēru paradumu pasaulē. Daudzāmies pie lauvu mītnes. Tētis jautā, kas iznāktu, ja sakrustotu lauvu ar lakstīgalu? Es atbildu, nezinu, bet ja tas sāk pogot, tad labāk to dziesmu pieklājīgi klausīties līdz galam. Dzejoļu krājumu papildina mākslinieces Gundegas muzikantes papīra griezuma tehnikā radītās dzīvnieku ilustrācijas. Viņi visi ir tapuši zīmēti, izgriezti, un viņiem ir tāda iespēja viņus kustināt, paņemt rokā, pārvietot un tādā veidā radītās ilustrācijās. Kompozīcijas varbūt mazliet kaut kā meklējot to īsto pagriezienu. Brīnišķīgi, ka man bija tā iespēja studēt dabu, jo dabā īstenībā ir pilnīgi visa veida astis, ausis, ragi, nagi, spāvas, pūkas, viss, ko vien var iedomāties, visu veidu formas un krāsas. Tētis jautā, kas iznāktu, ja sakrustotu lauvu ar ezermalas pīli? Es atbildu, nezinu. Bet ja tas grib maizi, tad labāk uzreiz pabirdināt un tālāk dzīvot bez raizēm. Prātojot par lauvas un pīles attiecībām, zvēru barošanu lasīja arī Līga Gaigala un Mārtiņš Avots no Latvijas televīzijas.